Labdien visiem! Esiet sveicināti preses konferencē, kas veltīta Spānijas premjerministra Pedro Sančes vizītē Latvijā. Sākam preses konferenci. Vārds ministra prezidentam Krišānim Kariņam. Paldies! Pedro, just a few words in English at the beginning. Welcome once again to my beautiful country, to the capital city Riga. I'm very happy to meet with you here. We meet on a regular basis in Brussels. I'm very happy to meet with you here for the first time. Latvijai un Spānijai ir ļoti nozīmīgas un labas attiecības. Mēs cieši sadarbojamies, Pedro, mēs sadarbojamies, protams, Eiropas Savienības ietvaros, un mēs sadarbojamies NATO drošības aliansē. Un Spānijas ieguldījums NATO drošības aliansē šajā reģionā ir ārkārtīgi nozīmīgs. Jūs esat otrs lielākais spēks, kas ir ādašu NATO militārā kontingentā, apmēram 350 karavīri, ļoti nozīmīga kara tehnika. Jūs piedalāties mūsu gaisa patrulēšanā, un mūsu valsts vārdā es vēlos tev kā Spānijas valdības vadītājiem pateikties par jūsu ieguldījumu un atgādināt un uzsvērt to, ka no mūsu viedokļa mēs to augsti vērtējam, jo kopā saliekot mūsu spēkus, mēs esam nozīmīgs spēks visā pasaulē, ne tikai reģionā, kā Eiropas Savienība un, protams, arī kā NATO alianses dalībvalstis. No mūsu viedokļa un manu viedokļa, protams, ir svarīgi, ka šī sadarbība turpinātu un ka tas būtu NATO ilgtermiņa ieguldījums. Mūsu abām valstīm arī ir labas ekonomiskas attiecības, un īpaši viņas ir auglīgas tieši augstajās tehnoloģijās. Mums ir viens šobrīd mūsu veiksmīgākais jaunuzņēmums Printful, ir ar veiksmīgu ražotni jūsu valstī, tātad Barcelonā tieši. Un es zinu, ka vēl viens Latvijas uzņēmums, kas ar mašīnu tulkošanu un IKT risinājumiem strādā Tilde, veiksmīgi ar spāņu uzņēmumiem strādā un veiksmīgi konkurē daudzos projektos pa visu Eiropu. Tātad tā sadarbība ir laba, un es domāju, ka nākotnē skatoties varētu būt vēl labāk un ciešāk. Mēs zinām, ka spāņu uzņēmumi interesējas un jau sāk piedalīties ar El Baltic projektā, un no mūsu puses mēs būtu ļoti priecīgi redzēt aizvien vairāk arī spāņu investīcijas mūsu ekonomikā un attīstīt šo sadarbību. Mēs abi šodien daudz ko pārnājām arī par ekonomiskām tēmām, bet, protams, nenoliedzam arī par drošību. Un mūsu pārliecībā, mūsu valsts pārliecībā, mēs esam spēcīgi, kad mēs strādājam kopā. Kad Spānija strādā ar Latviju, Latvija strādā ar Spāniju, mēs abi ar Eiropas Savienības partneriem un mēs lieldaļ arī ar mūsu NATO partneriem. Mēs esam ar kopīgiem spēkiem spējīgi ietekmēt arī mūsu, teiksim, citu pasaules valstu uzvedību, ja mēs skatāmies uz Ķīnu, ja mēs skatāmies uz Krieviju, ja mēs skatāmies uz Āfrikas valstīm, uz Ziemeļāfriku, kopā strādājot mūsos ir spēks un atsevišķi strādājot mūsu var saskaldīt. Tātad mēs, es vēlreiz gribu pateikties šodien par šo vizīti, ļoti interesanto vizīti, līdz šim mēs kopā dosimies arī ciemoties pie bruņotajiem spēkiem, arī Spānijas kontingentu, un es ceru uz vēl ilgstošu un ļoti labu sadarbību starp mums abiem personīgi un, protams, starp mums abām valstīm. Tātad vēlreiz paldies! Lielas paldies! Lūdzu vārds Spānijas premjerministram Pedro Sančesam. Ahora se da la palabra al primer ministro de... Labdien visi klātesošie, liels paldies par tik sisnīgu uzņemšanu, un es biju apmeklējis savukārt Rīgas juridisko augstskolu, es nezināju tajā brīdī, ka man būs iespēja apmeklēt Rīgu vēl vienreizi,
Es jūtos šeit kā mājās. Es gribēju arī pateikt, ka ir dažas ļoti nozīmīgi faktori, par kuriem ir jārunā. Pirmkārt, tā ir diplomātisko attiecību simtgade. Un kā jau tikko teica Latvijas premjerministrs, mums ir jāsadarbojās visos līmeņos un visos virzienos, un pašlaik es varu pateikt, ka mūsu attiecības mūsu valsts starpā ir vienkārši ļoti labas. Un Spānija atbalsta Latviju ar mūsu militāro kontingentu ādažu militārajā bāzē. Mēs ar to ļoti lepojamies. Es priecīgs, ka mūsu vīzija par drošību, mums ir tā kā kopīgs skats uz drošības jautājumiem un arī pārējiem Eiropas jautājumiem. Un mūsu vienots skatiens ir arī uz klimatiskiem jautājumiem, arī attiecībā uz vakcināciju. Es uzskatu, ka mūsu dialogs ir ļoti veiksmīgs mūsu valsts starpā. Un liels paldies Eiropas Savienībai, un pateicoties Eiropas Savienībai, mēs varam pavirzīties vakcinācijas jautājumā uz priekšu, un pateicoties Eiropas Savienībai, mēs esam sasnieguši arī iespēju cīnīties ar sekām, pēc pandēmijas sekām, un es uzskatu, gan Latvija, gan Spānija ir strādājušas kopā visās jomās, un es uzskatu, ka ekonomiskās prognozes ir gan šogad, gan nākamajā gadā ir ļoti pozitīvas. Arī tas ir pateicoties tam, ka pieaug vakcinēto skaits gan Latvijā, gan Spānijā. Un es gribu pateikt, ka mūsu stiprā puse ir vienota pozīcija Eiropas Savienības jautājumos, un ir ļoti svarīgi gan Latvija, gan Spānija piešķir ļoti lielu nozīmi labām kaimiņu attiecībām. Un mēs pateicamies arī, kad Latvija ir atbalstījusi Spānijas nostāju, Spānijas konstruktīvo pozīciju un konstruktīvo pieju visos jautājumos, kur ir saistīti gan ar ekonomiku, gan ar drošību. Mūsu attiecības ir ļoti pozitīvas, ļoti konstruktīvas. Un es gribēju tā kā noslēgt savu runu pateicību Latvijai par atbalstu, ar cīņu arī un ar cīņu pret pandēmiju un ar atbalstu, kuru sniedz Latvija Eiropai cīņā pret pandēmiju. Un tas visiem mums garantē noteikti drošību. Mēs arī uzzinājām nesen par dramatisko gadījumu, ka tika nogalināts IT kompānijas prezidents un viņa sieva. Un tas mēs, protams, ka izteicām līdzjūtību, un mēs ceram, ka šī situācija tiks pārvarēta. Liels paldies par uzmanību!
Liels paldies. Mums ir laiks pāris jautājumiem, lūgums jautājumu uzdevējiem. Iepazīstināt ar sevi un arī nosaukt, kam jūs uzdodat jautājumu. Lūdzu vārds. Sveiki, Ivam Kevičs no TV3 ziņām Latvijā. Man būtu jautājums. Spānijas premjera ministram iepriekšējā Eiropas Savienības padomes sēdē Vācija un Francija bija likušas uz galda ideju par dialogu platformas atjaunošanu ar Krieviju, iespējamu valstu vadītāju plašāku tikšanos. Šī iniciatīva sastapās lielu pretestību no daudzām valstīm, tai skaitā Baltijas valstīm. Kāda ir jūsu pozīcija, kādai vajadzētu būt tai bloka tālākajām attiecībām nākotnē ar Kremlu? Liels paldies par jūsu jautājumu. Mums bija divas sanāksmes, kur mēs apspriedām jautājumus par Krieviju. Un pēdējā sēdē gan mēs prezentējām tādas strateģiskās līnijas sadarbībai, sadarbībai ar Krieviju, un mēs esam vienojušies, ka ir ļoti svarīgi būt pirmkārt konsekventiem šajā sadarbībā, un otrkārt ir, protams, skaidrs, ka attiecības ar tādu globālu partneri kā Krievija ir ļoti svarīgas, bet mums jābūt, bet mēs esam vienojušies, ka mums jābūt vienotai nostājai attiecībā pret Krieviju. Es arī uzskatu, mums jābūt tomēr jāveido strateģiskais dialogs par globālām tēmām, par svarīgām tēmām. Es uzskatu to, ka mūsu viedokļi saskan šajā jautājumā. Mums arī bija daudz privātas sarunas Eiropas padomes ietvaros, un mēs ļoti daudz esam apsprieduši jautājumu par Krieviju, par sadarbību ar Krieviju, par attieksmi pret Krieviju. Un mēs ņemam vērā arī tādu valstu viedokli kā Latvija, protams, kas mums ir ļoti svarīgs. Valdības nostāja šajā jautājumā mums arī svarīga, un mēs, protams, ka respektējam šo nostājumu. Paldies, mums ir laiks vēl vienam jautājumam. Labdien. Man ir jautājums Kariņa kungam. Man ir jautājums par Kataloniju. Mēs jautājumā, kad bija izstādīts Katalonijas tā kā neatkarības karogs, un kāda ir jūsu attieksme vispār par situāciju Katalonijā un par Katalonijas tā kā neatkarības tēmu, un jautājums ir arī Sančesa kungam par par situāciju un sadarbību ar par vakcināciju. Ir atsevišķas autonomie reģioni, kuri plāno iepirkt vakcīnas arī no trešajām valstīm. Kāda ir jūsu attieksme šajā jautājumā, un kāda ir jūsu attieksme pret to, ka pēdējā laikā ir pieaudzis saslimušo skaits ar Spānijā ar Covid?
Paldies jums par jautājumu. Man liekas, ka katrā valstī, ja iekšā skatās, ir dažādi procesi, kas no malas nevienmēr tik viegli saprotami. No mana un no Latvijas viedokļa raugoties, situācija ar Kataloniju ir Spānijas iekšējais jautājums, un mēs jebkurā gadījumā respektējam Spāņu kā saka, vēlmes, un jebkurā gadījumā mēs respektējam, mēs cienam, protams, Spānijas nu, integritāti. Tātad, bet tas ir Spānijas iekšējais jautājums, kur man kā Latvijas valdības vadītājam nav ne vietā, ne pareizi, jebkādā veidā censties iejaukties. Muchísimas gracias, Juanma, por sus preguntas. Liels paldies par jautājumiem. Yo creo que la posición del gobierno de España es clara. Nosotros tenemos una agenda de reencuentro. Lo que queremos es superar el año 2017. Tas, kas attiecās uz... Aprender también de los errores. Mēs gribam mācīties, mēs gribam arī attīstīt mūsu attiecības, mēs gribam noregulēt šo situāciju. I mēs, protams, ka esam par teritoriālo vienotību, un mēs neveidojam tātad nekādu īpašu politiku ar Spānijas separātistiem. Mums visiem, neskatoties uz to, kā viņi balso, mums visiem ir ļoti svarīgi, lai mums būtu miers valstī, un, protams, ka Katalonijas reģionam varbūt ir sava vīzija, savi kaut kādi jautājumi, bet mēs jebkurā gadījumā uzskatām, ka mums jāatbalsta Katalonija cīņā pret Covid un visos pārējos jautājumos, un mēs nekā nedomājam tātad sāsināt šo situāciju. Mēs vienīgi, ko es varu pateikt, ka Katalonijai un Katalonijas valdībai ir pilnīgs atbalsts no centrālās valdības, un mēs turpinam sadarboties un apspriest jautājumus. Mēs negribam palikt tādā pašā situācijā, kāda bija 2017. Gadā. Mēs gribam iziet no šīs stagnējošās situācijas. Par otro jautājumu. Runājot par vakcināciju, to jautājumu izlem ne tikai autonomie reģioni, protams, ka viņi, kā arī tas ir jāsaskaņo ar centrālo valdību Spānijā, un vairāk nekā 3 miljoni bija vakcinētu vienā nedēļā, un tas ir diezgan liels skaits. Bet, protams, ka iedzīvotāju skaits ir ļoti liels, un mums ir savi izaicinājumi šajā jautājumā. Tas profesionāli jāpaceļ vakcinācijas jautājums jaunā līmenī, un mums jāaizsargā iedzīvotāji, un veselības ministrija cenšas šo procesu attīstīt un veicināt un saskaņot ar autonomiem reģioniem. Mēs jau runājām par dažādu vecumu pilsoņu vakcināciju paralēlu. Un veselības ministre tieši vakar nosūtīja autonomiem apgabaliem vēstuli, lai ar mērķi
ar mērķi kontrolēt un pieņemt attiecīgos pasākumus, lai tieši nepieļaut Covid saslimšanas gadījumu pieaugumu. Runājot par ekonomisko izaugsmi, es uzskatu, ka mūsu prognozes ir ļoti labas, un Eiropas Savienība arī uzskata, ka Spānijas ekonomika ir tā, kura piedzīvos vislielāko pieaugumu, ekonomikā piedzīvos vislielāko izaugsmu ekonomikā, un es ceru, ka tas tiešām būs ļoti pozitīvs faktors pēc tā, ko visu mēs esam piedzīvojuši. Preskonferences noslēgsies.